Esiet sveicināti Latvijas Roku mūzikas asociācijas draugi, Latvijas Roku mūzikas asociācijas atbalstītāji un roku mūzikas klausītāji. Mans sauc Ēriks Saksons, esmu multimākslinieks, darbojies daži dažādos mēdījos, darbojies ar daži dažādām grupām, daži dažādu žānru grupām. Guvis lielu pieredzi un tagad esmu gatavs savu pieredzi atdot jums paralēli, ar jums sastrādājoties no jums mācoties. Mērķis ir pavisam vienkārši parādīt to, ka roku mūzika skan, ka roku mūzika var skanēt daudz, daudz, daudz plašāk, kā tas ir tagad. Ka roku mūzika var iziet ārpus bāriem ar piešķurātām toaletēm, ar maziem bērniem, kas īsti nezin, kur viņi atrodas un kāpēc viņi tur atrodas. Mēs to varam pacelt daudz, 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 tikai kopā.